Re! Viss ēters ir te! Darbinieku Covid testēšana ar ātrajiem testiem tomēr būs brīvprātīga. Gadījumā, ja darba devējs šādu testēšanu organizēs, tam būs jāizstrādā kārtība testēšanas veikšanai, paredzot testēšanas norisi, testēšanas kvalitātes uzraudzību un rezultātu fiksēšanu, kā arī rīcību pozitīva testa gadījumā. Valdība lēma noteikti, ka pagaidām testēšana notiek par darba devēja līdzekļiem. Testēšana brīvprātīga, līdz ar to arī tad patreizajā situācijā mēs neko nemainām. Līdz ar to tā norma, ka valsts neapmaksā brīvprātīgas lietas, paliek spēkā un tad mēs meklējam citus risinājumus, jo mēs nevaram noteikt cenu kādu apmaksā, ja, jo piemēram, valsts iepirkums bija par 75 centiem, uzņēmēji pērk pa 2 eiro, pa 3, pa, nu, 3.15, laikam, dārgākais ir bijis. Ja? Tad praktiski nav metodoloģijas, kā noteikt to visu lietu. Un arī, nu, tāpēc patreizējā situācijā mēs to nevaram darīt.